Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd mūsu raidījumā nedaudz vieta arī kā muzikālam, jo esam gatavojušies, protams, arī runāt par dažādiem citiem tematiem. Un nedaudz citā atslēgā, tā teikt, nedaudz citā noskaņā labrīt. Mūsu saruna arī noritēs, nekā bijām to plānojuši. Bet labrīt, prieks jūs sveikt šeit studijā. Jānis Lusēns, attiecīgi Madara Gaile, Raimonds Celms un saistībā ar rokoperu Kaupēns mans mīļais, kas atgriežas. Bet vispirms noteikti mēs vēlamies veicāt Lusēnu kungs, droši vien jūsu kā pieredzes bagātākajam viedoklis par to, kā ir ar mūziķiem, kas nu, it kā vienmēr ir nesuši šo pārrobežu sadarbības garu un uzsvēruši, ka mūzikām nav robežu un ir jārunā ar koncertēšanu Krievijā un sadarbību pašlaik. Jā, nu, man ir bijis izdevība braukt ar ansāmu Zodiaks. Ar Zodiaku šeit tad uz Krieviju bija plānots arī braukt uz Ukrainu, tieši kad sākās pirmās eskalācijas un pirmie notikumi tur. Tas jau bija pasen. Ļoti atšķirās tas oficiālais viedoklis no tā, teiksim, vienkāršo cilvēku viedokļa par to, kas tur notiek. Es domāju, cieši pilnīgi visi no šīs situācijas visos līmeņos. Raimonds Madara, jūs esat jaunās paaudzes cilvēki un šī brīža notikumi. Kā jūs jūtaties šajā visā? Sireāli drusciņ. Man vismaz noteikti. Jā, pie tam vēl es domāju, šodien, šorīt šeit pie jums runāt par Kaupēnu, par slepkavnieku un laupītāju. Un par to, ka mēs vēlamies stāstīt viņa stāstu, liekas kaut kā neticami apātiski. Es piebildīšu, bet šis Kaupēns, kāpēc viņš kļuva par Kaupēnu? Tāpēc, ka viņš atnāca no kara, kurā tur bezjēdzīgi landījās un pazaudēja visas cilvēcības, kas saka, pazīmes un kaut kādas morālas kritērijas. Un es arī domāju, tieši skatoties šo sižetu pirms mūsu tikšanās par to, kas notiek to jauno cilvēku galvās, kas tur dodās viens otram pretī un ko domā viņu mātes, tā Ukraiņa māte un Krievu puiša māte, vai viņas akceptē to visu, kas notiek. Un cik daudz viņa zina un ko viņa zina, būdami savā informatīvā telpā attiecīgi. Ja mēs runājam par šo izrādi, tad tiešām nu, ir tā, kā Raimonds arī sacīja, tāds slepkavnieciskais tēls, tajā pašā laikā romantizēts un nu, diezgan tāds leģendārs, var teikt, stāsts arī. Tāpat kā šis iestudējums, jo 20 gadu pirms tam arī pirms tam izskanējis. Kā ir Raimond Madara arī bišķi, ielekt šajā ar savu jauno tēlu veidolu, pēc tam, kad jau ir zināms priekšstats varbūt cilvēkiem gan par šiem hitiem, kas tiek dziedāti, gan par tēliem? Nu, patiesībā sakot, man nav neko tik sarežģīti tādā ziņā, ka tie notikumi pirms 20 gadiem, man liekas, ļoti tāli. Es biju mazs puika, es nezinu, vai Madara. Es vēl nebiju šeit. Vēl īsti nebiju, tā kā es par to pat nedomāju, jā. Bet par to galvenā varoņa leģendu, es domāju, man jāpiekrīt, jā, Jānim, ka tomēr mēs arī šajā iestudējumē vēlamies tā teikt, šo leģendu pārskatīt un kaut kādā ziņā demitoliģizēt šo varoni. Kā jau Jānis teica, ka tur ir nopietna vēstura bijusi tam, kāpēc šis jaunais vīrietis ir kļuvis par tādu laupītāju slepkavu. Un tieši uz šo te cilvēka iekšpusē niansēt to skatu punktu un tiem instinktiem, kas viņā tur mutuļo, to arī mēs esam vēlējušies likt uz skatuves un par to arī runāt. Jā, un arī to, kādā veidā sabiedrībā parādās šāds tās, kā mēs spējam mitoloģizēt jebko un kāda ir iespēja manipulēt šādā veidā arī ar sabiedrību ar šādiem tēliem, ja, viņus mitoloģizējot. Tik ļoti, ļoti aktuāli tieši. Tieši aktuāli, jā. Un arī vēl no manas puses to, kā to, cik daudz cilvēku dzīves tas izmaina. To, ka viena cilvēka lēmumi un kaut kāda iekšējās pasaules salūšana neietekmē viņu vienu. Tas ietekmē vēl milzīgu loku ap viņu. Ko ļoti daudz slaņains vēstījums. Jūs esat sagatavojuši ilustrāciju muzikālu arī. Jā, viens duetiņš. Lūdzu. Apkārtne su
mūsu laivas, tas nes no šīs pasaules prom. Kā var aizmirst uzreiz, kamdēļ nācu, man vairs vajag tik tavu acu. Mūsu skatieni pauž, ko jūt mulstošas sirds. Kā var nezināt vairs, kas ir bijis? Laime kamo latīm zelta dzīju. Tā mūs audīs tā, kā tik nāvis piešķīt. Kur tu slēpies līdz šim, kur tu biji? Zelta dzīju. Tā mūs audīs tā, kā tik nāvē spēšķī. Paldies par ieskatu. Tā tad jau pēc dažām dienām uz skatuves atgriešanās. Ja? Nu, burtiski pēc pāris dienām šo sestdienu būsim Jelgavā ar divām izrādēm. Man liekas, ka viss ir jau izpirkts. Jā. Bet uzskaidrs, ka dažādas izrādes, kas vēl pēc tam arī sekos, nu, tāds pamatīgais groziņš jums sagatavots. Nav nu, jā. Ko lai pasaka? Nu, šī nedēļas nogala ir 4 izrādes, un 11. martā mēs esam arī Latgalē, Gorā, un pēc tam arī 13. martā arī VF kultūras pilī. Paldies, ka bijāt arī pie mums šajā visai saspringtajā rītā, bet tomēr atradām laiku viens ar otru aprunāties. Prieks arī par to. Paldies! Paldies! Paldies. Paldies.